Re, viss ēters ir te! Mums studijā ir pievienojies Ojārs Skudra, un, kurš ir gatavs komentēt visu vadības veidošanas procesu. Labrīt! Jā, tas interesanti, ka, protams, ko arī mūsu kolēģi žurnālisti izpētījuši, ka topošā premjera Mārku Činsku valdības deklarācija vēsta, ka šodien Saeimā apstiprināmais ministru kabinets būs uz reformām vērsts vairāk nekā jebkura cita valdība iepriekš. Kā jūs vērtējat? Šobrīd arī jūs esat tas eksperts, kurš ir izteicies, ka jaunās valdības deklarācijā manām spilgt izteikt Zaļo zemnieku savienības un Nacionālās apvienības vaibsti. Kuros jautājumos jūs tos tieši saskatāt un kā šie vaibsti sasaucas ar konkrēto politisko spēku, piemēram, mērķiem, iezīmēm? Es domāju, ka tā pilnīgi nepārprotam to var teikt par Nacionālo apvienību. Bērziņa kungs jau nosauca dažus punktus. Es varu piebilst, ka tie, protams, ir jautājumi, kas saistīti ar imigrāciju, jo viņi bija tie, kas pieprasīja iespējami tādu neskaidrāku formulējumu, bet iespējami skaidrāku ierobežojumu ziņā. Tas, kas viņiem nav izdevies, tas ir varbūt saistīts ar izglītības sistēmu. Un kas attiecas uz ZZS, es domāju, ka tur ir jārunā par to lielāko deklarācijas sadaļu, kas ir veltīta ekonomiskiem, finanses jautājumiem, Eiropas fonda sadalēji, un tur ir skaidrs, ka ZZS būs tā, kas noteiks toni. Bet ko šie vaibsti jūsuprāt liecina par trešo koalīcijas partneri vienotību un vienotības lomu šajā jaunajā valdībā? Tie liecina, ka vienotība ir panākusi iekšēju kompromisu ar mērķi apstiprināt šo valdību. Un otrkārt, vienotība ir nolēmusi savus iekšējos skaidrošanās procesus atlikt uz partijas fórumiem, kādi jau nu tiks paredzēti, un arī, teiksim, tādas nopietnākas pārmaiņas partijā. Visticamākais tad, ja nebūs kāda valdības krīze pēkšņi negaidīti, tie ir sagaidām tikai rudenī. Līdz ar to, nu, atbilstoši arī aptaujās, pat labam saņemtajiem procentiem vienotībai būs, teiksim tā, negluži trešā partnera loma, mazākā partnera loma, bet no visā tā ziņā ZZS un Nacionāla apvienība ir šīs valdības kodols. Vai šī situācija, ka ZZS un Nacionāla apvienība ir šīs valdības kodols, var nozīmēt kaut kādus tomēr valdības šūpošanas mēģinājumus no vienotības puses, jūsuprāt? Es domāju, ka šobrīd nē. Jo tad tas nozīmētu jaunu atgriešanos 5% robežās aptaujās, tas nozīmētu atgriešanos pie iekšējiem ķīviņiem, kas ļoti intensīvi noritēja valdības veidošanas procesā. Un kopumā runājot par Mārku Činska ministru kabinetu un tā mērķiem, vai varam teikt, ka tā ir? Vai būs precīzāk jauna valdība? Tā noteikti nav jauna valdība, tā ir vecā reorganizētā valdība, kurā ir pāris nosacīti tā kā jaunākas sejas, ja no amata ieņemšanas viedokļa raugamies, un tas, kas attiecas uz apsolītajām reformām un horizontālo sadarbību, tad tādas nopietnas reformas faktiski ir paredzētas vienīgi izglītības un zinātnes jomā, ekonomikā krietni mazākā sfērā, un tā galvenā problēma tiem, kas seko līdz, Kučinskim būs realizēt tā dēvēto horizontālās sadarbības principus starp ministriem, ko apšauba arī Lemberga kungs savā intervijā dienā, sakot, ka viņa prāt ministra kompetences līmenis īsti neatļauj realizēt tādu tipu valdības darbību. Un tas eventuāli nozīmē? Tas eventuāli nozīmē to, ka atkal atsaukšos uz Lemberga kunga interviju, nu, viņš tur nu, personīgi min vienu vienīgo ārlietu ministru, kam viņš neuzticis tāpēc, ka viņš neaizstāv nacionālās intereses, kas ir ierakstīts arī uzsvērti deklarācijā saistībā ar Latvijas līdzdalību Eiropas Savienībā. Es pieļauju, ka kaut kādas diskusijas asākas varētu būt sagaidāmas tieši ar ārlietu ministru personību, vēl jau vairāk
tāpēc, ka Kučinska kungam 18. 19. februārī būs jādodas uz Briseli spriest par Lielbritānijas jautājumiem un migrācijas jautājumiem. Vēl, protams, arī noteikti ir svarīgi tas, ko es arī pieminēju šīs sarunas sākumā, ka šīs valdības deklarācijā vairāk nekā iepriekš pieminētas reformas. Vai jūsuprāt, arī iepazīstoties ar deklarāciju, tas arī ļauj cerēt uz straujākiem iedzīvotāju labklājības valsts ekonomikas izaugsmas rādītāju pieaugumiem un arī straujāku problemātisko jomu sakārtošanu? Tas varētu notikt, manuprāt, izglītības jomā, pie nosacījuma, ka valdība kolektīva būs gatava realizēt kādas reformas. Tās nebūs patīkamas daļai izglītības jomā strādājušo, tad drīzāk būs sāpīgas. Kas attiecas uz valdības darbības rezultātu ietekmi uz iedzīvotāju labklājības līmeni, dažādu sociālo grupu labklājības līmeni, tad es domāju, par to mēs varēsim runāt vienīgi 2018. Gadā, ja šī valdība tik ilgi nostrādās. Kučinskis bija apņēmies izveidot tādu vienkāršāku deklarāciju, kuras nosprotos mērķus ir vieglāk pārbaudīt. Jūsuprāt, vai tas ir izdevies? Tas ir daļēji izdevies, jo deklarācijā ir, it īpaši tās ekonomiskajā sadaļā, ir vairāk ļoti konkrēti punkti, arī izglītības un zinātnes sadaļā tāda ir, nu, veselības reformas sadaļā, tad principā ir tikai divas reformas sadaļas, izglītība un zinātne un veselības aizsardzība. Veselības aizsardzībā sola modeli, izglītībā tur ir ļoti konkrēti atskaits punkti un rādītāji, kas ir jāsasniedz. Ir īpaši mani personīgi priecē tas punkts par privātā kapitāla iesaistību izglītībā un ir īpaši zinātnē un pētniecībā, kas nu nekādi citādi nav panākams tas deklarācijas mērķis par pakāpenisku pāreju uz produkcijas ražošanu augstu pievienoto vērtību. Bez zinātnes un izglītības palīdzības tas nav vienkārši iespējams. Vēl viens tāds strīdus punkts vai diskusiju punkts veidojot šo deklarāciju bija tas, ka Nacionāla apvienība un topošais premjers sākumā īsti nevarēja vienoties par to, cik kategoriski formulēt Latvijas negatīvo nostāju pret papildus patvērumu meklētāju uzņemšanu. Kā jūs vērtāt šo formulējumu? Kāds tas beigās sanāca? Cik kategorisks? Tas nav kategorisks. Tas ir sanācis pietiekami skaidrs, lai Eiropas komisija saprastu, ka Latvijā ir ļoti spēcīga iekšējā opozīcija un valdībā vairākums ir noskaņots negatīvi pret imigrantu uzņemšanu Latvijā. Nu, kā tas risināsies, to mēs redzēsim, jo Eiropas komisija ir piedraudējusi ar tiesvedības procesiem, nu, ne tikai Latvijai, bet arī citām Austrum Eiropas valstīm. Un ne tikai, tā kā, tas ir tās diskusiju jautājums, bet nu, signāls Briselē un galvenokārt signāls saviem vēlētājiem ir sniegts, manuprāt, nepārprotams. Bet cik daudz citas valsts seko līdz šādai deklarācijai un cik ļoti tas var ietekmēt attieksmi pret Latviju šādas formulējumus? Tas ietekmēs pilnīgi noteikti. Cik noteikti tas ietekmēs, to mēs uzzināsim pēc valsts un valdību vadītāja apspriedes 18. 19. Februārī, jo tur par šiem jautājumiem tiks runāts, un es domāju, tur tiks runāts atklāti un asi, jo ir skaidrs, ka martā sāksies jauna migrantu plūsma uz Eiropas Savienību, konkrēti uz Vāciju, Zviedriju, Austriju un dažām citām valstīm. Tā kā tie jautājumi ir jāapspriež neatliekam. Jā, bet vakar viena no top ziņām bija paziņojums, ka NATO aizsardzības ministri tātad ir vienojušies pastiprināt alianses militāro klātbūtni Austrum Eiropā. Ko mums no tā secināt? Vai tas nozīmē, ka Krievijas draudi pieaug? Nē, es domāju, ka šajā gadījumā NATO beidzot ir izšķīrusies par tādu, nu, teiksim tā, politisku galveno kārtu vai militāru politisku signālu Krievijai, kas nenozīmē, ka NATO nav gatava meklēt kompromisus, bet tas lielā mērā būs atkarīgs no tā, kā izdosies realizēt to, ko ASV pazīstamā diplomāta Ņulandi, kas ir specializējusies Austrumeiropas un Ukrainas lietās, tā dēvētajā smadziņa vētrā ar Krievijas pārstāvu Surkovu, viņi it kā ir panākuši kaut kādus kompromisus vai noskaidrojuši virzienus, kādā tie kompromisi ir meklējami ne tikai Ukrainas,
Ukrainā, bet droši vien arī plašāk reģionā, bet lai nu, stimulētu Krieviju nopietni to darīt, tad ir šis NATO lēmums vai signāls par papildus bruņoto spēku izvietošanu Austrum Eiropā. Pavisam nopietni tas kļūtu tad, ja ASV izvietotu arī bruņu tehniku.